Evo, un tas nekas ies, te lamājos. Tas nekas, bļūt. Viss nekas, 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 dzirdi? Jā. Skatāt? Jā, šoktā kāds ir. Labi. Cieši zināt, kāds būs šoktā, bļūt. Šoktā? Jā, šoktā. Man ir uzreiz dinko, man ir uzreiz dinko. Ok, es viņu dinkoju, viens dinkots. Jā. Ko tu? Ir reāli. Ir visi āzi. Ir visi āzi iešana. Es vēl esi defuzo. Jā, defuzo. Alan Skobro. Tupies. Alan Skobro. Skobro. Damn, kas man ar ejmu? Mums viss daudz šādi. Mums te viens tuneļos kaut ko neido. Viens, blē, midā. Ok. Uļoģi! Tur divi fujeki ķemkās. Man no pogurs atpāc. Man likās, jūs midu skatāties, jo viens tikko teica, viens midē, likās, ok, nice. Nē, man vienkārši paņēma, vienkārši no augšs, kš atpāc. Nice. Ko Tomāks nerunā? Nu, es aizies ar Alan, bērni. Ok, tur ir scouts. Bērns man iešāva. Scouts. Es nāku ar tevīm. Tēs, es tev iedošu labu info. Jā, tu cilvēki ir divi. Aš kāds. Paņemšu. Alan, šis tev Call of Duty, bre. Viņš uzpantoja. Pats esmu labi. Viņš jau tevi kempos. Daj, molik, down! Ok, nu ir mani či idiots, viņš nekempoja. Un cik mani kili? Viens. Fucking kills, bļēj! Bomba mīdā. Indus veids trakot. Ko tu stāsti? Es tu atvičāju overpassā, man slabāk iet, nahvien, ar šitie daži divi bija. Labi, es... Tas bija tik bēd. Es nezinu, kas man noticis, es nemāk. Fucking, viņi vairēja dzēja novāk. Ar tomātis. Labi, tu man klusējiet, neko nedzirdu. Nice, kurš tur bļāva? Raž bija šuka, bļē. Oj. Apēj tu naifoji doma, bļē. Nu viss toms tur te nogalnās. Līdz es ne to nāku uzspiedu! Jā, viens jūs blind ezer. Ok, labi. Rekur, ir šitās kastes. Kur pēdējais? Kas tur? Kur pēdējais? Info? Dobre. Ingus, kas notiek? Kas notika, bet kill nevajag? Visi pamet saī! Es teicu tas! Rush! Kas notika, Ingus? Šoktu cel, šoktu malsam. Da. Kāds smoklo midu lūdzu? Mid? Ok. Šeit smoklo. Ir. Ok, tur scouts ir. Ādi. Pakoju. Tur trīs cilvēki sēšli pie longa. A. Malco B, MB! Malco B, MB! Bērvien suvaris! Suka! Suka! Blēd, nē! Lāc, M. Bērkujem. Kā viens spawnā viņu? Lai ponto. Aiziet taču. Flashoju pār. Nē, cik. Bērd spawns. Ok, viens pēd. Viņu smokoju off, actually. Labu, Alan. Nice! Man tagad mēģinu bākt. So jums pizdā. Skrien tu prom, skrien prom! Es nomiršu! Oh my god! Tu jau labs weapons, Konrād, nahvi, bre. Tas ir kauču, kad līdz kā es gāmu, bet čauk man. Ok, tu ir vienkārši cilvēks. Nē, mēs... Rāš, nahvi, rāš, bļe! Ko rāš tu molīsi? Mēs pār... Es tiem pārskrēju pāri. Tur bija molis. Pareiz darīja. Es tiem pārskrēju pāri. Ew! Yo, Alan! Skatās, man beidzās lodes smagā. Gen, mēs tev nebeidzās. Bet skaties ongu, what you mean? Es tev esmu, ko tu esi? Nā, nākuj! Kas neko notika tur? Emina. Es vienu dabūju. Ej, labi, labs. Go mid. Kādas koordinātas viņš tur atsūtīja? Nē, es saku, cik daudz damage es izdarīju. Uzmanīgi no longa. Skatot, es... Ej,
jāiet nos. Pasur tu izšķīda. Īņķis. Jūs. Viņš ir viens, tā sajūt. Nē, tur ir divi, tur ir divi, tur ir divi. Nu, bļāk, tas nokas flashbacks, bļāk. Kurš tas vaša meta, idiot? Slūbais flashback! Bļiet, kurš idiots meta? Kurš idiots meta? Kurš idiots meta? Kurš idiots meta? Viņam midu, viņam midu. Ā, vēl to midu. Domāt, mēs fucking tevi necīt. Zit klus kā blus. Klus kā pila. Nice. Kas tas bija vispār spreiz? Wow, Dāvi, tu tik labi smaržo. Kas tas bija, nahuj? Nā, nahuj! Ingus, tu esi vēgās. Paņem Ege, jā, jā. Dāj, Mike Tyson, pojā. Ej, tu dirsti, bēģi raviku jebalā ielika. Ejam, bē! Ejam, bē! Maļinās, esam dzīvus, ko? Mark ten uzdāvāja visu, bē. Tā pohoj, sajiet! Skrien, Tomāt, skrien! So you deal izmanto? Oh my god, skrien, skrien! Davai! Nē, nē! Uzko iekšo! Plantoj, bistrā! Davai! Ja plant! Kas? Ja plantoj! Bļēģ! Es flāšošu, bēt! Konrad, kas tas bija? Nu, bļēģ! Suka, nāk! Tas bija! Tu viens augšā, izdā! Bistrā, jopani god, blē! Alen! Man beidzās ammo, taču es divus paņēmu. Nu nē! Mēēē! Šo skopoja. Nometiņ, ka tur ārpus pagalam, okei? Fuck, divi pie durvīm. Damn. Viens un divi. Tunnels. Ingus, skaties tunnels. Aiztika? Nav tunnels, viņš mīda. Sālazīs. Tunnels! Upšpārnē, nē, nu. Viņa savu pafiņu turēja pie pupiem. Ķipa šeit. O, nu nē, jā! Mums pa nakti, viņa šitā gulēja. Viņa šitā gulēja, jā. Viņa šitā gulēja. Topē, jā. Tu esi beigts, skaidrs, tu neko nesaki. Es jums devu informāciju, es dzirdēju. Un Konra, tu aiztaisies, labi? Tas, ka tu pa nakti izpriecāsies, tad nevajag mums dzirdēt. Čels, tu esi dželus. Čels, akšu ir dželus. Nē, kurš ir vainīgs? Vainīgs ir... Toms. Kas? Tāpēc, jo viņš deva fake info, Ingus, un Ingus saka tunnels, ne, viņš... Jā, vai ne, Tom? Ingus, tu tam piekrīt? Jā, es actually piekrīt tam. Ja tu man būtu pateicis tunnels, es actually... Flashbang, māki mest? Tomāt, flashbang, māki mest? Es nekrīt. Wow, Tom... Bet viņš gan, tu debils esi, bļe, nahuj tu pa viņu šādi, bļe? Kas ir? Nē, vienkārši domāt! Šā, tu esi debils, bļe, nahuj tu mani nošāvi, viņš gan, bļe! Oooo! Sēra, ka tev iedos 7 dienu banu, blē! Nākuj, tu jau jūs vajadzēja šaut! Lai ne, blē! Vajadzēja un viss! Ko viņš tev izdarīja? Vajadzēja un viss! Viņš zaudēja! Es būtu tu raundu uzvarējuši! Labi, nebūtu! Tom beidz raundu! Kas? Atā! Atā! Viss! Atā, blē! Tas bija nākuj moments! Tad tu atvās, ne? Es nebrīz nav kā atvākšu visu jau dzīvē, ja nē, es visu nebrīz. Actually, tu ir fucking nothing. Putins mirs, nekā. Oh my god. Tu Toms ir jau. Pēdējais. Tas nav pēdējais. Kas ir pēdējais, Alans? Tas nav. Alans ir pēdējais, kur tu jūmīt? Palabi, palabi. Nē, pa kreisi, bet fuck. Kur palabi, kas? Nesipu. Palabi, pa kreisi. Es nevaru. Es nevaru. Tas bija tik zieklīgi. Čovas to pa kreisi bija, viņš pasaka. Labi. Bro, tie counter actually nūbi. Viņi nokiem pasliktē. Visi jautamīrā! Es nevarēju atrast fucking bombu! Visi jautamīrā! Es nevaru, es nevaru, kas tas bija. Viņi nokiem pasliktē.
Klausies, tad vienā! Visi pazūd vienkārši. Es nevaru. Visi pazūd. Pieci cilvēki vienkārši viņi tiešām, viņi meklē bumbas. Kur viņi atrodas? Tad nav pie bumbas klāt. Šitais klāt saitā sēd. Tad vispār, viens spawnā, viens spawnā kaut ko meklē. Cikiem būs laivs? Nezinu, skatīsies. Mēs smarti krējam. Kāpēc mēs visi uz banāls krējam? Nu, banāls pušojam, pohoj. Jā, tas ir, tas ir tik lečīt, tas ir tik lečīt. Nē, vispār nečītu. Nopērkam negils un tam molujam, vienkārši strējam. Nu, blēķ! Jau man stāv! Nu reāli, ja bālā iepas ar molīju. Kuj, klomāts! Bro, viņš ir tik bad! Kas? Vai, tie ir tik bad! Baucam, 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 kaži molīs, molīs! Holy, tas strādā! Ej, veči! Oh my god! Nu, bet ko bļa protams arī nogalina? Malcīs, bļa! Tomāt! Tomāt, tu esi lielākais gejs, kas var eksistēt. Tu esi gejs kāks pa Oskaru. Oskaru? Es nepazīstu Oskaru. Jā, no Alikša klases. Es tikko dzirdēju vienkārši headshotu. Vienkārši kālā dzirdēju headshotu. Bļa! Tomāt, es tevi vainoju pie višķītā, nahuļ. Nahuļ, tu mani nobutēji, nozegi negevu, un tev, bre, pamiri molijā ar to negevu, holy shit! Tomāt, tu sula, bre, galvā. Paga, ja negevs nokrīt ugun, vai ja kāds ierocis nokrīt ugunī, viņš pazūd? Nē, vienkārši būs. Man jau dzirdēju kā dana, bro. Jā, zinu, jūti line-upi, veči. Redzējāt? Konā vienkārši novāc kādu, tu gribi pamest. Es ieteiktu... Nu, viņš jau droši vien pats zina, kur jāstāv, vai ne? Tikai šau Ingusu. Damn! Ingusu? Pat viņš jau šau Ingusu. Šortā, brā! Viņš tikko teica, ka viņu vajag noši. Nu, vā, nu, nē. Neiedos banu. Nē. Nē. Netak, tas ir tā kā... Baunis, tā kā... I'm so good. Skaties no labākie moments. Kur tik man headot? Ok, jā. Da jop, vienu. Mācingas! The best player in the league. Ej, to nost! Padomā, kāpēc? Viņam ir 27 HP. Ingus, kāpēc ir Ingus? Kāds atlāziņu? Kāds atlāziņu? Ingus, viņš atķekarīgi! Insightā. Ā, neko labi. Holy shit. Allen, crazy. Crazy. Better buy my time right there. Ah! No way. Kas tas bija? Vajadzējumā. Tu teici, ka tas ir normāli. Vai nu caur city? City. Dastā es zinu call-outus, bet man nepatika tā map. Vienīgā vieta, ka man patika sēdēt jau longā un tur garlaicīgi. City un shorts. Malc to. Jē, malc, malc, malc. AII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 
pitā, pitā, viens pitā, viens midā. Nē, viens midā, džungliet. Bet Andri! Andri? Jā. Pitā. Nice! Bo, tas ir B. Nē, tas ir A! What the fuck? Es vēl A saitā sēdēju. Halo? Cīdī. Čau.
Vara tā būt. Blēd, viņi visu midā. Aha. Oh, tā maliņa, neizgāja, pagaidi, kad viņi nāk. Šo tā, šo tā. Nekuro bumbu. Aizskatām, tagad viņam jāatpakaļ bumbu. Vienciest, vienciest. Tak. Nahi! Paņem, paņem opu, iedas man. Midā kāds ir? I'm dead, es iesprūtu kastē. Blēd, jūs viņš no... O, o! O, šo bija. Olin! Labi! Oh my god! Kas pa klaču? Holy insane.